Nu ko, visiem čau. Izstāstīšu lifehaku. Ik pa reizei vajag patīrīt kanalizāciju. Priekš tam mēs ņemam kaut kādu alkoholu. Aplējam, dezinfekcijā visu izlietni. Jā, uzreiz tā izlieta, tad paliek tīrāk, tad zinieties. Jā, priekš tam varam ņemt visādus mēģināt, jā, un tad mēs redzēsim efektu. Jā, tā nolējam gar māliņām, kā te pastieties. Vienīgais sliktums ir, kad jūs virs tās izlietnes stāvēt, īpaši nesāpoties tvaikus. Jā, jo, ziniet, jūs visādi gadīties. Var arī paņemt kaut kādus tādus indīgākus. Jā, viņi tā stiprāk ņem nost visu šito te. Un kanalizācija, nu viņu vispār iztīra. Jā, var mazliet arī šitādus krāsēnus. Maz palicis es jau ļoti bieži tīra to kanalizāciju. Jā. Bet, nu, izliet, nu, reiz patieties, pīž un laistās. Jā. Tad vēl arī kaut kādus, teiksim, tādus iļampartnījus. Tad malām spīž, patieties, reiz kā attīrās. Vau! Izliet, nu, vienkārši spīž un laistās. Nu, un noslēgumam kaut kādu mahito uzmalcam pa virsu, jā. Mahito, patieties. Jā. Vienkārši viss iztīrās. Jā, un vienkārši kaips. Tā kā ņemat vērā, kā tīrīt pareizi izlietni, kanalizāciju, ik pareizi, reizi nedēļā vajag šitādu procedūru izdarīt.